Esiet sveicināti, ticības brāļi un māsas, šajā 16. svētdienā pēc Trīsvienības svētkiem. Šajā svētbrīdī, kurā esam īpaši aicināti domāt par mūsu pašu baznīcu. Ne tik daudz par dievnam kā celtni, bet par mums cilvēkiem, kas to veidojam. Reizēm par baznīcu mēdz domāt, ka tā ir tāda cilvēka organizācija ar visām no tā izrietošajām negatīvajām sekām. Tomēr raksti mums atklāja, ka pats Dievs ir baznīcas cēlējs un ar vien to vēl uztur. Iesāksim šo svētbrīdi Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Žēlastība un miers, lai mums ir no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Jau pēc neilga brīža mēs dzirdēsim, uzklausīsim Dieva vārdu psalmā, kurā izskan vārdi, ka svētīgi ir tie, kas nenoziedzīgi staigā savos ceļos, kas dzīvo pēc tā kunga baušļiem. Un svētīgi, reizēm varbūt skan tāds svešāds vārds, bet tas nozīmē laimīgi. Kurš no mums negrib būt laimīgs? Un kā Dieva vārds mums saka, viens no veidiem, kā mēs laimi varam piedzīvot, ir tad, kad ejam Dieva priekšā tīri, kad staigājam viņa priekšā bez vainas, bez kauna par saviem nodarījumiem, par saviem grēkiem. Tāpēc šobrīd arī zemosimies visi Dieva priekšā grēksūdzes lūkšanā. Visu spēcīgais Dievs, sirds žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp.
Tavas lielās apžēlošanas un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani. Piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs, apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs, apžēlojies. Visu spēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu, un viņa dēļ mums piedod mūsu grēkus un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Psalma vārdos sāk rakstīts: Tu, Kungs, esi taisns, un taisnas ir Tavas tiesas. Parādi žēlastību savam kalpam. Svētīgi tie, kas ir nenoziedzīgi savos ceļos, kas staigā pēc tā Kunga baušļiem. Svētīgi tie, kas sargā viņa liecības, kas no visas sirds viņu meklē. Kas netaisnību nedara, bet staigā viņa ceļos. Tu pats pavēlēji stipri sargāt Tavus likumus. Kaut es par to vien rūpētos sargāt Tavus likumus. Kad es turēšu visus Tavus baušļus sev acu priekšā, es nekad nepalikšu kaunā. Es Tev pateikšos ar skaidru sirdi, kad es mācīšos Tavas taisnības tiesas. Es turēšu Tavus likumus, neatstāj mani pavisam. Gods, lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos. Āmen. Lai slava Dievam ir un gods par viņa žēlistību, vairs negaida mūsu bargais sots, bet Tēva mīlestība. Nu, Dievam ir uz mums labs prāts, jo visur miers tiek sludināts, un naidam nav vairs varas. Lūksim mūsu Dievu. Mēs lūdzam Tevi, Kungs, dod savai tautai žēlastību neļauties velna varai, un šķīstām sirdīm tiekties tikai pēc Tevis, vienīgā Dieva. To lūdzam caur mūsu Kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un balda, Dievs, no mūžības uz mūžību. Uzklausīsim svēto rakstu lasījumus no vecās derības 4. Mūzes grāmatas 22. Nodaļas no 22. Panta līdz nodaļas beigām. Bet Dieva dusmas iedegās par to, ka viņš tomēr bija gājis un ceļam viņam pretī stājās Kunga eņģelis. Bet viņš tikām jāja uz Ezeļmātes un divi puiši bija kopā ar viņu. Ezeļmāte redzēja Kunga eņģeli stāvam ceļā, un tam rokā bija atkailināts zobens, un Ezeļmāte nogriezās no ceļa un devās uz lauku. Bet Bileāms sitē Ezeļmāte, lai dabūtu atpakaļ uz ceļa. Tad Kunga eņģelis nostājās takā starp vīnadārziem, mūris bija vienā pusē un mūris otrā pusē. Un kad Ezeļmāte redzēja Kunga eņģeli, tā piespiedās sienai un piespieda pie sienas Bileāma kāju, un viņš atkal to sita. Tad Kunga eņģelis atkal pārgāja uz citurienu un nostājās šaurā vietā, kur ceļš neļāva nogriezties nedz pa labi, nedz pa kreisi. Un Ezeļmāte redzēja Kunga eņģeli un nogūlās zem Bileāma. Tad Bileāms iedegās dusmās un sita Ezeļmāte ar nūju. Un Kungs atdarīja Ezeļmātes muti un tā teica Bileāmam: Ko es tev esmu nodarījusi, ka tu mani siti trīs reizes? Bileāms teica Ezeļmātei: Tāpēc, ka tu ņirgājies par mani, ja man būtu rokā zobens, es tevi nokautu. Un Ezeļmāte teica Bileāmam: Vai tad es neesmu tava Ezeļmāte, uz kuras tu visu laiku jāji līdz pat šai dienai? Vai tad es jau kādu citu reizi esmu mēģinājis tev tā darīt? Un viņš teica: Nē. Tad Kungs atdarīja Bileām acis, un viņš redzēja ceļā stāvam Kunga eņģeli ar atkailinātu zobenu rokā. Viņš zemojās un noliecās uz sava vaiga. Un Kunga eņģelis viņam teica: Kādēļ tu siti savu Ezeļmāti trīs reizes? Redzi, es esmu nācis, lai stātos tev pretī, jo tavs ceļš man šķiet pazudinošs. Tava Ezeļmāte mani redzēja un nogriezās trīs reizes. Ja viņa nebūtu nogriezusies,
tad es tevi būtu nokāvis, bet viņu atstājis dzīvu. Tad Bilijāms teica kunga eņģelim, es esmu grēkojis. Es nezināju, ka tu esi nostājies ceļā manā priekšā, un tagad, ja tas tev šķiet slikti, es iešu atpakaļ. Un kunga eņģels teica Bilijāmam, ej vien kopā ar tiem vīriem, bet saki tikai to, ko es tev teikšu. Un Bilijāms gāja kopā ar Balāka augstmeņiem. Kad Balāks izdzirdēja, ka Bilijāms atnācis, viņš izgāja tam pretī pie Moāba pilsētas, kas pie Arnonas robežas pašā robežmalā. Un Balāks teica Bilijāmam, es taču saucu pēc tevis, lai tevi aicina. Kāpēc tu nenāc pie manis? Vai es nebūtu spējīgs tevi pagodināt? Un Bilijāms teica Balākam, redzi, tagad es esmu atnācis pie tevis. Vai tad es pats izlēmju kādu lietu? Ko Dievs liek man mutē, to es saku. Un Bilijāms gāja kopā ar Balāku un viņi nonāca Kirjat Hucotā. Un Balāks kāva vēršus un avis un deva Bilijāmam un augstmeņiem, kas bija ar viņu. Tad no rīta Balāks ņēma līdz Bilijāmu un uzveda Bāmot Bālā, un viņš no turienes redzēja daļu tautas. Tas ir tā kunga vārds – pateicība Dievam. Tāpat uzklausīsim arī svēto rakstu vārdus jaunajā derībā. Apustuļa Pāvila 1. Vēstulē Korintiešiem 12. Nodaļā no 12. Līdz 31. Pantam. Tāpat kā ķermenis ir viens vienīgs, bet tajā ir daudz locekļu, un visi daudzie ķermeņa locekļi kopā ir viens ķermenis, tā arī Kristus. Arī mēs esam vienā garā kristīti, lai visi būtu viens ķermenis, vai jūdi, vai grieķi, vai vergi, vai brīvie, un ar vienu garu mēs visi esam dzirdināti. Jo arī ķermenis nesastāv no viena locekļa, bet gan no daudziem. Ja kāja sacītas neesmu roka, tādēļ es nepiedaru ķermenim, vai tādēļ tā nepiedarātu ķermenim? Un ja auss sacītu es neesmu acis, tādēļ es nepiedaru ķermenim, vai tādēļ tā nepiedarātu ķermenim? Ja viss ķermenis būtu acis, kur paliktu dzirde? Ja viss būtu dzirde, kur paliktu oža? Bet Dievs locekļus ir nolicis ķermenī ikvienu savā vietā, kā viņš to gribēja. Ja tie visi būtu tikai viens loceklis, kur tad būtu pats ķermenis? Bet nu ir daudzi locekļi un viens ķermenis. Acis nevar sacīt rokai, tu man neesi vajadzīgi, vai arī galva kājām man jūs neesat vajadzīgs. Bet šķietami vājākie locekļi ir jo vairāk nepieciešami. Un tos ķermeņa locekļus, kurus uzskatām par necienīgākiem, mēs apveltām ar lielāku godu. Un mūsu nepiedienīgiem locekļiem ir piešķirts īpašs piedienīgums. Jo piedienīgajiem tas nav vajadzīgs. Dievs savienoja ķermenī locekļus tā, ka mazāk cienīgam piešķīrs lielāku godu, lai nebūtu ķermenī šķelšanās. Bet visi locekļi vienādi rūpētos cits par citu. Ja viens loceklis cieš, visi citi cieš līdzi. Ja viens loceklis tiek pagodināts, visi citi priecājas līdzi. Bet jūs esat Kristus ķermenis un katrs par sevi tā locekļi. Dažus Dievs draudzē iecēla par apustuļiem, citus par praviešiem, citus par skolotājiem. Tad viņš deva dāvanas brīnumus darīt, tad dāvanas dziedināt, veikt žēlsirdības darbu, vadīt un runāt dažādās mēlēs. Vai visi ir apustuļi? Vai visi ir pravieši? Vai visi ir skolotāji? Vai visi dara brīnumus? Vai visiem ir dāvanas dziedināt? Vai visi runā mēlēs? Vai visi spēja tulkot? Bet tiecieties pēc vēl lielākām dāvanām, un es jums rādīšu vēl pārāku ceļu. Tas ir tā kunga vārds – pateicība Dievam. Apliecināsim savu kristīgo ticību, kopīgi teikdami apustuļu ticības vārdus. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustāsists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies, no mirušajiem uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja, Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks,
tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Tas kungs, lai ir ar mums. Uzklausīsim mūsu kunga Jēzus Kristus, svētā evaņģēlija vārdus, ko pierakstīs Matejs 16. Nodaļā. Nonācis Filipa Cēzarejas robežās, Jēzus jautāja saviem mācekļiem, par ko ļaudis uzskata cilvēka dēlu. Viņi atbildēja vieni par Jāni Kristītāju, otri par Eliju, vēl citi par Jeremiju vai kādu no praviešiem. Viņš tiem jautāja, bet ko jūs sakāt, kas es esmu? Sīmans Pēters viņam atbildēja, tu esi Kristus, dzīvā Dieva dēls. Jēzus viņam atbildēja, laimīgs tu esi Sīmani, Jonas dēls, jo miesa un asinis tev to neatklāja, bet mans debesu tēvs. Es tev saku, tu esi Pēteris, un uz šīs klints es celšu savu baznīcu, un elles vārti to neuzveiks. Es tev došu debesu valstības atslēgas, tas, ko tu siesi virs zemes, būs siets arī debesīs, un tas, ko tu atraisīsi virs zemes, būs atraisīts arī debesīs. Tad viņš saviem mācekļiem pavēlēja, lai tie nevienam nesaka, ka viņš ir Kristus. Tas ir tā kunga evaņģēlijs. Slava tev, Kristu! Patiesi godības kungs, baznīcas dibinātāji, Jēzu Kristu mēs saucam un pielūdzam tevi, nāc svētī baznīcu arī šajā dienā. Svētī arī mūs ikvienu, kas tavu vārdu klausamies un dzirdam, dari mūs par tiešām svētiem tavas miesas locekļiem. Jēzu, lūdzam to tavā vārdā. Amen. Šajā dienā es gribu likt mūsu sirdīs vienkāršu, it kā vienkāršu jautājumu, kas ir Kristus baznīca? Kas to veido un kāda tā ir? Mēs esam daudz un dažādi vienas miesas locekļi, un ļoti iespējams, ka dažādi miesas locekļi arī dažādi ierauga to, kāda baznīca ir. Uz šādu jautājumu es aicinu, tāpēc, ka pirmkārt evaņģēlija tekstā vārds baznīca un baznīcas celšana parādās. Bet vēl vairāk tāpēc, ka mēs arvien turpinām saskarties ar daudz agresīviem un nicinošiem viedokļiem par baznīcu. Es atceros kādu sarunu pirms ilgāka laika, kad es satiku kādu sen nesatiktu studiju biedreni, kādu paziņu, un mēs runājām arī par kādām tēmām, kas skar baznīcu. Šī sieviete bija diezgan pārsteigta par mani baznīcā, un tad viņa laikam gribēja pastāstīt arī kaut ko no savas kristīgās pieredzes. Un viņa padalījās, ka būs krustmāte kādam bērniņam, kura vecāki esot nu ļoti ticīgi un dzīvojot pēc visām kristīgajām vērtībām. Es ļoti nopriecājos, un tad jautāju, kurā draudzē viņi iet. Viņa nosauca kaut kādu draudzi, kuras vairs pat tagad neatceros, bet tas, ko viņa turpināja, teica, ka tā jau viņa ikdienā uz baznīcu neiet, jo tur jau nerunā par to, kas reāli notiek. Nedaudz pārfrāzējot, viņa pauda visā izplatīto viedokli, ka kristietībai vai kristīgai ticībai tam jau nav nevainas, tas pat ir diezgan labi un garīgums ir vērtīgs, bet nu baznīcai diezgan droši ar to nav nekāda sakara. Ļoti interesanti, ka ja mēs palasam Wikipēdijā šķirkli Latvija, pie Latvijas parametriem norādīts, ka 80% mūsu valsts iedzīvotāji ir kristieši. Kaut kā mēs neredzam viņus dievnamos, vai ne? 80%. Tāpat arī citās valstīs. Piemēram, ASV 76% pilsoņi sevi identificē kā kristieši, tikai kā 33% apmeklē dievkalpojums vismaz dažas reizes gadā. Lielbritānijā sevi par kristiešiem vai kristīgi ticīgiem sauc aptuveni 28% iedzīvotāji, bet dievkalpojums apmeklē mazāk kā 5%. Apjomīgā 2018. Gada pētījumā 15 rietuma Eiropas valstīs tika veiktas aptaujas, kurās noskaidrots, ka apmēram 91% rietuma eiropiešu ir kristīti, no tiem 71% identificē sevi kā kristieti, bet tikai 22% apmeklē baznīcu. Kaut kas te nav kārtībā.
Vai nu skaitļi ir nepareizi, vai nepareizi ir kristieši. Mums taču sēžot dievnam solā, un pat tad, ja mēs to skatāmies, piedzīvojam svētbrīdi attālināti, tomēr gribam sajust baznīcas vienotību, gribam sajust arī draudzes kopību, un kaut kā šķiet diezgan skaidrs, ka bez baznīcas nav kristietības. Vismaz man gribētos domāt, ka mums ir tas skaidrs, taču arī pat šeit luteriskās baznīcas sienās, daudzās draudzēs, ir nācies dzirdēt viedokli, ka es šeit nāku draugu pēc, baznīca kā institūcija mani nepiesaista. Bija laiks, kad arī es jutos līdzīgi. Kad man reiz iesvētības solījumā bija jāsaka jā tam, ka es uzticos mācībai tā, kā to māca Latvijas evaņģēlis luteriskā baznīca, manā prātā notika tāds kā neliels dialogs. Vai es īsti piekrītu? Bet es taču īsti pat nezinu daudzas lietas. Nu labi, teikšu jā, un kā angliski saka, learn it on the go, jeb iemācīšos pa ceļam. Un kaut kur starp solījumiem, tradīcijām, liturģiju un reliģiozitāti mēs patiešām varam aizdzīvoties līdz domām un sajūtām, ka baznīca ir institūcija. Cilvēku veidot organizāciju tāds nekvalitatīvs trauks, caur kuru Dieva svētumam it kā būtu jālīst par šo pasauli. Un, ja vairāk mēs sākam domāt, ka baznīca ir cilvēku, nevis Dieva celta, organizēta un vadīta, jo vieglāk mums ir noraidīt baznīcu brīdī, kad mūsu domas nesakrīt ar kaut ko, kas tajā izskan. Vieglāk kļūt iziet, nekā ieiet. Vieglāk kļūt uz tajā brīdī atstāt. Šīs dienas evaņģēlijā mēs ieraugām, ka tas ir Jēzus Kristus, kurš dibina un ceļ savu baznīcu. Un ieraugām arī, kā viņš to dara. Viņš sāk ar Pētera deleģēšanu. Vēlāk evaņģēlijā mēs lasām, ka viņš saviem mācekļiem dvesa virsū un teica, saņemiet svēto garu. Jēzus nodibināja savu baznīcu pats. Un viņš to darīja dāvinādams svēto garu un caur garu deleģēdams savus kalpotājus garīgai kalpošanai. Jēzus nepadarīja Pēteru un pārējos mācekļus par Jēzus kopijām. Pilnīgi noteikti nē. Bet viņš pilnvaroja apustuļus kļūt par baznīcas aizsācējiem. Apustuļi kļuva par pirmajiem bīskapiem, kas no grieķu valodas, no episkopos nākā pārraudzītājs. Apustuls Pāvils vēlāk pamāca Timoteju, Titu un vēl citus, un caur šīm pamācībām mēs redzam, kā tika deleģēta turpmākā draudze. Apustuls Pāvils reiz saka, raksta Timotejam, kā es esmu saņēmis tā dodu tev, lai tu varētu sagatavot nākamos. Mēs varam ieraudzīt četros līmeņos baznīcas pārvaldību. Kāds pirms Pāvila, Pāvils pats, Timotejs un tālāk pēc Timoteja nākamie. Tajā laikā, šajā pirmaznīcas laikā sāka veidoties tas, ko mēs šodien saukt par baznīcas hierarhiju, prezbiteri un vecajie, piemēram. Bīskapi pāraudzīja lielas teritorijas, taču vietējām mazām draudzēm bija vajadzīgi arī lokālie vadītāji. Un redzi, priesteri, skolotāji, evaņģēlisti un gani tika pilnvaroti un deleģēti. Un katrā no šīm situācijām kāds augstāk stāvošs garīgs kalpotājs ir deleģējis daļu no saviem pienākumiem un tiesībām kādam citam caur svēto garu. Ievērojot šīs pilnvaras, tiek nodotas ar roku uzlikšanu un svētā gara spēku. Tie no mums, kam ir bijusi tā laime piedalīties kāda mācītāja ordinēšanas vai bīskapa konsekrēšanas dievkalpojumā, mēs esam redzējuši, kā baznīcas pāraugi uzliek tiem rokas. Mēs varbūt fiziski neredzam to, kas notiek ar svēto garu tajā brīdī, taču uzticībā rakstiem mēs saprotam, ka tajā brīdī mācītāji savukārt ar roku uzlikšanu un svētā gara spēku pēc tam tālāk var svētīt draudzes kalpotājus, piemēram, jaunu draudzes padomi, cilvēkus dažādām individuālām kalpošanām, bībeles stundām, svētdienas skolai un grupu vadīšanai, vai arī, piemēram, kā mani, evaņģēlista kalpošanai. Arī mana kalpošana reiz iesākās ar to, ka mācītājs uzlika man rokas un caur svēto garu deleģēja daļu no savām pilnvarām. Un katrs kalpotājs nes sevī gabaliņu no tās pirmās, Kristus dotās dvašas un deleģēšanas kalpošanai. Jēzus saviem mācekļiem uzticēja milzīgas pilnvaras, bet arī milzīgu atbildību par tām dvēselēm, kam viņiem jākalpo.
Baznīcas mācītājiem uztic tikai nedaudz, mazākas pilnvaras, bet arī mazāku atbildību konkrētā, specifiskā draudzē. Nu, tā pieņemsim mācītājiem Justam un Linardam Jānes atbildību par 4500 dvēseļu, kur pretī mūsu Rīgas arhidiecēzes bīskapam Jānim Vanagam visa Rīga un tās apkājumi ir Jānes uz savām garīgajām rokām. Un mācītāji nodot daļu pilnvaru pieņemsim vārdu kalpošanu evaņģēlistam. Un līdz ar to arī daļu atbildības. Man atbildība šajā laikā, šajā dzīves posmā nav pareiza vakarēdienu konsekrēšana, nav svētīšana vai rūpes par to, cik absolūcija ir patiesa. Man atbildība ir par to, lai Dieva vārds tiktu pasludināts. Bet mums ikvienam ir dota kāda kalpošanas daļa. Kādam mūzikas nozarē, citam svētdienas skolā, vēl kādam pie dievkalpojuma sagaidīšanas, baznīcas pāraudzīšanas, diakonijā vai misijā. Katram ir dota sava garīgā kalpošana pēc garīgām dāvanām, kādas mums ir ielikts, lai tā kopā augtu draudze, kopā augtu baznīca. Un tā jaunās derības lasījumā mēs dzirdējām, ka mēs šādā veidā kā cilvēki, katrs īstenodams savu kalpošanu, tā mēs kopā kļūstam par baznīcu. Kristus celtu baznīcu. Katru savas baznīcas ķieģelīti, katru kristieti, Kristus vispirms uzmeklē, nomazgā savās asinīs un tad ieliek to baznīcā. Un nevis kaut kādā grīļīgā, nestabilā celtnē, ko pasakā par trim siventiņiem vilks ar vienu pūtienu varētu aizpūst un noslaucīt. Nē, Jēzus saka, ka baznīca ir tāda celtne, ko elles vārti neuzveiks. Šī elle, par ko Jēzus runā, nav kaut kāda karikatūra par mocību vietu, bet gan no grieķu vārda Hēdīs, kas būtu mirušo valstība, vieta, kurā mirušie gari gaida uz augšām celšanos. Viss vecās derības kontekstā redzams, ka šī mirušo valstība ir visnotaļ baisa vieta. Vieta, kas apzīmē nāvi un postu, visu, kas mums ir atņemts un zaudēts. Mēs cilvēcīgi varam cīnīties kaut ko ar šīs pasaules lietām kā nabadzību, ar badu, ar vientulību, ar slimībām. Mēs varam iestāties pret karu un vēl daudz ko ļaunu un briesmīgu šajā pasaulē, taču no četriem apokalipsis jātniekiem nāve ir vienīgā, pret kuru esam pilnīgi bezspēcīgi. Mūsu cilvēcīgā bezspēcība mirušo valstības priekšā, nāves priekšā mūs biedē. Ja neesam sapratuši un svetvēruši Kristus mīlestības spēku. Elles vārti to neuzveiks. Viņš saka šos vārdus, iezīmēdams, ka vārti ir ikvienas pilsētas vienlaicīgi visvājākā un arī visstiprākā vieta. Visvājākā tāpēc, ka tas ir caurums mūrī, bet visstiprākā tāpēc, ka cīņas un iekarojumi parasti notiek pilsētas vārtos. Tāpēc vārtu tūmā atradās arī viss pilsētas karaspēks. Viss elles spēks un visa tās varenība atrodas pie elles vārtiem. Viss, kas nogalina, nolaupa un iznīcina, nāk pa elles vārtiem. Taču Kristus baznīcu elles vārti nevar uzveikt. Ziniet, ez elles vārtiem it kā taču var ieslēgt un ieslodzīt mirušo dvēseles, vai ne? Elles vārti ir arī metafora tam, cik nāve ir neatgriezeniska. Kā tas, kurš ir miris, nonāk aiz vārtiem un atpakaļ vairs netiek. Taču Kristus lieldienās mums parādīja, ka elles vārti viņu nevar uzveikt. Un caur to Kristus parādīja arī viņa baznīcu, kas celta uz apustuļu pamata, caur bīskapiem, presbiteriem un mācītājiem nekādi elles spēki nespēs apturēt. Kristieši augšām celsies, baznīcu aiz elles vārtiem nenoturēt. Mēs neesam daļa no kādas ļoti cilvēcīgas organizācijas, ko veidojuši cilvēki un kas būtu cilvēcīgi vāji. Mēs esam daļa no baznīcas, ko dibinājis, cēlis un joprojām vada pats Jēzus Kristus. Kā Kristus paplašināja savu ietekmi, savu varu, savas rokas caur apustuļiem un viņa caur presbiteriem, tā arī mācītāji paplašina savas kristīgās kalpošanas apjomas caur daudziem draudzes kalpotājiem. Viens mācītājs ar 4500 draudzes locekļu nu nevar daudz izdarīt, bet ka šie draudzes locekļi ļauj caur mācītāju doto svētību kalpošanai arī izplatīties, 4500 var ātri pāraukt 40, 50, 400 tūkstošos un varbūt pat vienu dienu patiesi
tajos vismaz 80% Latvijas. Baznīca ir Kristus roku paplašinājums, pagarinājums, izstiepums, lai Kristus, kurš nāca cilvēka miesā ar visu tās ierobežotību, varētu caur savu miesu, caur saviem ticīgajiem, cilvēkiem neierobežot aizsniegt ikvienu zemes stūri, ikvienu noklīdušo abi. Tas, kādu mēs redzam baznīcu, lielā mērā izriet no tā, kādu mēs redzam arī pašu Jēzu. Ja Jēzus ir man ļoti labs skolotājs, tad varbūt es baznīcu ieraugu kā skolu, kā vietu, kur var kādi kursi notikt, kaut kas, kur es varu mācīties un attīstīties intelektuāli. Ja Jēzus ir man kā labākais draugs, tad baznīca var kļūt par tādu māju vietu, kur atpūsties, kur pasēdēt pie tējas tas parunāties. Ja Jēzus priekš manis ir vienkārši savdabīgais dīvains, kā Jānis Kristītājs, kas aicina uz grēku nožēlu, bet tad baznīca var kļūt par vietu, kur mēs nokristāmies, un tad aizjām tālāk savās dzīvēs, kā mēs to bieži redzam arī pie iesvētas mācībām. Ja Jēzus ir pravietis un kāds nākotnes skaidrotājs, tad baznīca var kļūt par mūsu kulta vietu, par orākulu templi, par vietu, kur nākam izzināt kaut kādus noslēpumus. Ja Jēzus ir ķēniņš, tad baznīca mums kļūst par pili. Citiem vārdiem, jo lielāku mēs savām ticības acīm varam ieraudzīt Jēzu, jo lielāka kļūst arī baznīca. Un ja mums baznīca ir mazsvarīga, baidos, ka kaut kas mazsvarīgs parādās arī mūsu skatījumā uz Jēzu. Man šķiet, ka cilvēkam, kam kristietība un baznīca ir divas nesaistītas lietas, ka ļoti iespējams, ka viņi skatās uz baznīcu kā cilvēku organizāciju, diemžēl arī viņiem pats Kristus ir tikai cilvēks. Jā, iespējams, ka ietekmīgs, nozīmīgs, vēsturisks cilvēks, tomēr tikai cilvēks. Un šiem cilvēkiem, kas it kā sevi identificē kā kristiešus, lielākoties nākas izdzīvot dzīves, kas neliecina par Dievu varenību un spēku. Viņi pieauga kā labi cilvēki, bet nepieredz Dieva brīnumus. Viņi nepieredz debesu valstību šeit virs zemes, mieru, prieku un taisnību svētajā garā. Mūsu baznīcas izpratni izaug no mūsu atklāsmes par Jēzu. Tikai tad, kad Pēters Jēzu ir pasludinājis par Kristu, dzīvā Dieva dēlu, tad Jēzus sāk runāt par baznīcu. Vispirms Kristus, tad baznīca. Tiesa, lai ne Pēteris, ne mēs nesadomātos, ne ko par sevi, Jēzus atgādina arī Pēterim, ka savu Dievu atklāsi mēs esam piedzīvojuši tikai pateicoties tam, ka Tēvs ir gribējis mums atklāties. Tas tā mūsu pazemībai. Tad, nu, lai atklātu, kas man ir baznīca, ir jāsāk ar Jēzus uzdoto jautājumu. Bet ko jūs sakāt? Kas es esmu? Ja man nepatīk, ko Dieva vārda kalps saka no kanceles vai pults, vai es iešu prom? Vai es varbūt būšu pazemīgs pieņemt, ka viņam Jēzus ir uzticējis šajā brīdī lielākas pilnvaras nekā man? Vai ja es skatos kādreiz, ka mūsu Latvijas evaņģeliskā luteriskā baznīca vai mūsu arhibīskaps runā par kādiem jautājumiem tādā pozīcijā, kā es to gribētu? Vai es redzu tikai to arhibīskapu un viņa vadīto baznīcu? Vai es redzu tikai organizāciju? Vai varbūt es spēju saskatīt arī to, ka tā joprojām ir Kristus celtā baznīca, kurā Jēzus ir uzticējis daudz pilnvaru un arī reizēm varbūt arī vietas kļūdīties. Taču arvien Jēzus ir tas, kurš to uzrāda, parāda, dziedina. Jēzus ir devis daudz pilnvaru, runas brīvības, bet arī ļoti smagu atbildību par uzticētajām cilvēku dvēselēm. Es aicinu, ka mēs šodien atceramies, aizdomājamies un aizlūdzam arī par mūsu garīgiem vadītājiem, par mūsu draudzi, par mūsu baznīcu un par kristiešiem visā pasaulē. Jo mēs visi esam viena ķēniņa pavalsnieki, viena pestītāja izglābtie, viena kunga miesas locekļi, lai Dievs mums palīdz vēl vairāk iemīlēt, lolot un kopt šo Kristus miesas paplašinājumu, viņa baznīcu. Āmen. Pēc maza brīža mēs vienosimies kopīgā draudzes lūkšanā. Un šodien, kā jau arī uzrunas beigās aicināju, jo sevišķi lūksimies par baznīcas vadītājiem
un sevišķi par tiem garīgajiem vadītājiem, kas savā laikā ir nesuši Dieva vārdu arī mūsu dzīvēs. Mēs lūksim Dievu. Mūsu trīsvienīgais kungs, Dievs tēvs, dēls un svētais gars,
Mēs slavējam un pateicamies Tev, ka Tu esi mums uzticējis būt daļai no Tavas miesas, no Tavas baznīcas, no tā ķermeņa, caur kuru Kristus kalpošana var nākt šajā pasaulē. Mēs lūdzam Tev piedošanu, ka nevienmēr esam šai kalpošanai un šim aicinājumam atsaukušies, ka nevienmēr esam bijuši godprātīgi un uzticami kalpi, bet pateicamies, ka patiesi varam sevi saukt par piederīgiem Tev. Paldies, Dievs, ka tik dažādos veidos Tu mums baznīcu esi atklājis. Un paldies Tev arī, ka nevienam no mums Tu neesi devis ieraudzīt baznīcu visā pilnībā, lai mēs būtu arī cits no cita atkarīgi, cits no cita mācītos un cits citu stiprinādam iet uz priekšu. Mēs Tev pateicamies par Pēteri, kurš viens no pirmajiem droši apliecināja Kungs Kristu, kas Tu esi. Un ka caur viņa piemēru mēs arī mācamies atzīt to, ka Tu esi Kungs, ka Tu esi pestītājs. Jēzu, ka Tu esi mūsu cerība, mūsu glābšanas klints un mūsu pamats. Ka bez Tevis mums nebūtu nekā. Un paldies pēc tam, ka caur Pēteri, caur apustuļiem un caur viņu pēctecību mēs esam arī piedzīvojuši daudzus gadu tūkstošus vēlāk piedzīvojuši baznīcu, Kristu Tavu miesu, Tavu joprojām dzīvo, aktīvo un darbīgo klātbūtni šeit arī Latvijā, šeit arī Lutera draudzē, šeit, kur Tu ar vienu Jēzu katru svētdienu esi sastopams dievkalpojumā, svētbrīžos, svētajā mielastā, sakramentos, Kungs, un arī dzen, ka mums ikdiena ir pieeja arī Dieva vārdā pie, Kungs, Tavas klātbūtnes, Tavas gudrības, Tavas vadības. Mēs nesam Tavā priekšā uz lūkšanu rokām garīgos vadītājus, kas mūs savā laikā ir stiprinājuši ticībā, aicinājuši meklēt, izzināt, atzīt Tevi, kas mums ir atklājuši Jēzu Tavas godības dziļumu, platumu un garumu. Mēs pieminam mācītājus, sludinātājus, kalpotājus, kas mums Tevi ir atklājuši. Mēs lūdzamies arī par mūsu Latvijas evaņģēlisko luterisko baznīcu, par arhibīskapu Jāni, par bīskapiem Hansu Martinu, par bīskapu Eināru, bīskapu Emeritus Pāvilu, par draudžu vadītājiem, mācītājiem, par sludinātājiem evaņģēlistiem, par pirmajiem ordinētajiem diakoniem, par draudžu padomēm, par draudžu locekļiem, par ikvienu, Kungs, kam lielākā vai mazākā mērā esi devis atbildību, kalpošanu un arī tiesības būt daļai no baznīcas pārvaldīšanas. Jo sevišķi, Dievs, mēs Tevi lūdzam par Lutera draudzes mācītājiem, par mācītāju Justu un viņa ģimeni, par mācītāju Linārdu un viņa ģimeni. Lūdzamies arī svētī mācītāju Linārdu viņa mācību laikā. Mēs kopā kā draudze aizlūdzam Tevi arī par Dāvi, Madaru un Andru, Krišjāņiem. Krišjāni Paulu, Gustu, Jāni, Valdi, Kristīni. Lūdzamies par Birutu, Gundaru, Ausmu un Austru. Lūdzamies par Kāļu ģimeni. Lūdzamies par Sedlinieku ģimeni. Lūdzamies, ka viņiem ir iespēja arī dzīvot tajā vietā, kur viņi līdz šim laikam ir bijuši, palikt savā dzīves vietā. Lūdzamies par Kristīni. Un, Kungs, pieminam Tavā priekšā un lūdzamies par pēc žēlstības arī Jānim un Ievai Ulandiem. Mīļais, Kungs, mēs lūdzam Tevi arī par mūsu valsti, par mūsu zemi Latviju, par to vietu, kurā Tu esi mūs ieaicinājis un ievedis, kur mēs piedzīvojam savu zemi kā Tevi svētītu zemi. Paldies, ka mēs varam dziedāt mūsu himnā Dievs svētī Latviju un mēs arvien atzīstam to, Kungs, ka arī bez Tavas palīdzības arī valsts mums nebūtu. Mēs lūdzam Tevi svētī mūsu valsti, arī tās laicīgos vadītājus, prezidentu, ministru prezidentu, deputātus, ministrus, ierēģus. Sargi mūs, svētī mūs, vadi mūs.
Mīļais Dievs, mēs Tevi lūdzamies, atpestī arī mūsu zemi no Covid sērgas. Ļauj mūsu skolēniem brīvi mācīties. Ļauj mūsu tautiešiem, mūsu līdzcilvēkiem brīvi pulcēties. Ļauj mums arī ticīgajiem svinēt dievkalpojumus. Pilnās baznīcās, pilnos dievnamos, pilnās sadraudzībā pulcēties kopā. Bet tad, tajā brīdī, kungs, kad tas ir veselībai un dzīvībai droši, tāpēc lūdzamies pēc iespējas drīz, kungs, atbrīvo mūs no šīs sērgas. Mēs lūdzam Tevi, mīļais kungs Kristu, pestītāji un glābēji, ka mēs varam dzīvot Tavā mīlestībā, mirt Tavā žēlistībā, atdusēties arī Tavā mierā un celties augšā Tavā spēkā. Un tad iemantot mūžīgu dzīvi Tavā valstībā, kur Tu līdz ar Tēvu un Svēto Garu viens paties Dievs dzīvo un valdi, augsti teicams, mūžīgi. Kungs Jēzu Kristu, Tu kungs un Dievs, paklausi, ko mēs lūdzamies. Āmen. Un noslēdzot arī šo svētbrīdi, mēs kopā ar ticīgām sirdīm lūksimies, lai Dievs svētī mūsu gaitas, mūsu nedēļas priekšā stāvošos notikumus, lai iedvesmo mūs, lai vada mūs, lai sarga mūs. Kopīgi arī lūgdami, tas kungs mūs svētī un mūs pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār mums un ir mums žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz mums un dod mums mieru. Tēva un dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Iesim un kalposim mūsu kungam un viņa baznīcai ar prieku. Pateicība Dievam. Arī neliels ziņojuma daļa šajā svētbrīdī. Atgādinājums, ka pavisam drīz jau 3. Oktobrī ir gaidāma draudzes padomes vēlēšanas, viens ļoti nozīmīgs notikums ikvienā draudzē. Svētdienā tulīt pat pēc dievkalpojuma būs kopīgā draudzes kopsapulce, kas kā sapulce notiks gan klātienē, gan arī dzen tiešsaistē, taču pēc tās būs iespēja nobalsot par kandidātiem, par draudzes padomes kandidātiem, tikai klātienēm, bet līdz 16:00. Tā kā ikvienam, kuram ir tiesības balsot, ir iespēja to izdarīt 3. Oktobrī līdz 16:00. Vairāk informācijas gan par šo, gan citām draudzes aktualitātēm ir iespējams atrast mājaslapā luteradraudze.lv. Tāpat arī regulāri tiek atjaunot informāciju arī Facebook lapā. Sekojiet līdz šiem visiem informācijas avotiem, lai arī turētos tā kā, lai arī turētos līdzi informācijai, kas varbūt kādā brīdī mazās lietās var mainīties, bet pēc būtības paliek galvenajās datumos nemainīgi. Thank you.
Svētā.